Vakar skatītāji kārtējā otrdienu un laiks aktuālai diskusijai. Šodien runāsim par visai sabiedrībai sāpīgo jautājumu lauku skolu slēgšanu un, protams, diskutēsim par nesaprotamo algas modeli. Uz studiju esmu aicinājusi šovakar Rēzeknes novada izglītības pārvaldes vadītāju Guntaru Skudru. Labvakar! Labvakar! Un Malnavas koledžu direktoru Juri Bazoviču. Labvakar! Labvakar. Kopš 2009. Gada izglītības un zinātnes ministri atbalstījusi 98 skolu slēgšanu un vairāk kārtas noteikti Latgalē. Vakardien mācību gads beidies ir Kalnezera katoļu pamatskolas Rēzeknes novadam un Zarešanas pamatskolas audzēkņiem, kā arī beidzies šo skolu pastāvēšanas laiks. Tas, Kudras kungs, izstāstiet, kāda ir turpmākā stratēģija vispār Rēzeknes novada skolām? Ja mēs runājam par šīm divām skolām, jā, tiešām ir pieņemts šis sāpīgais lēmums slēgt šīs divas skolas, jo pirms tam ir tika veikta darba grupas šo skolu izvērtējums, kas ir domas lēmuma apstiprinātā darba grupa, kas izvērtē šo skolu. Un šie principi, kritērija, pēc kuriem tika izvērtētas šīs skolas, tie nosaka nodrošināmie faktori, kas ir izmaksu efektivitāte, izglītības kvalitāte un izglītības pieejamība. Skola tiek pakļauta izvērtēšanai tikai tad, kad šo skolēnu skaits ir zem 40. Un tad arī šīs skolas tiek vērtētas, skatīti visi aspekti, geogrāfiskais, administratīvais, saimnieciskais nodrošinājums, skolēnu skaits, kāds ir pedagogu sastāvs, tehniskais personāls un ko var darīt, lai pēc iespējas varētu vēl saglabāt šīs skolas. Un ja tādu kritēriju un tādu iespēju nav, tad, diemžēl, tiek pieņemts lēmums. Un šajā gadījumā februārī tika pieņemts domas lēmums par šo abu skolu slēgšanu. Ja, un ja runājam par strateģiski, ņemot vērā gan šo jauno pedagogu darba samaksas modeli, gan arī valsts nostāja attiecībā uz mazo skolu situāciju, tad negribētos teikt, bet jārēķinās vēl ar grūtākiem varbūt noteikumiem un tādu, neteikšu, ka uzbrukumu, bet apdraudējumu šīm mazām skolām, kas šobrīd izveidojas, gan ņemot vērā šo projektu, gan arī šo valsts nostāju. Noteikti jau no septembra jums ir kaut kādi vismaz provizoriskie dati, cik skolēnu katrā skolā ir jābūt. Vai nebūs tā, ka kaut kādā skolā būs mazāk un atkal būs jāslēdz kādu skolu? Šobrīd jā, mums ir kopā. Es varu pateikt, teiksim, par kādai ir reālā situācija. Skolā nepaliek vairāk. Jā. Tie ir mazāk un ņemot vērā pagājušo gadu, mums uz 1. septembri prognozes rāda to, ka par 131 skolēnu paliek mazāk nekā bija iepriekš. Ja iepriekš bija 2255 skolēnu, tad šobrīd tie ir 2124. Tas nav iepriecinošās ziņas, tā nav iepriecinošā situācija, bet tā ir tā situācija, kāda ir. Un līdz ar to šīs skolas, samazinās skolēnu skaits, jā. Pedagogu skaits varbūt paliek tas pats, jā. Un skolās attiecīgi ir, jābūt vismaz, lai tiek nokomplektētas šīs klases, jā. Ir īpaši, kad tagad valdība ir nākusi ar to, ka viņi ierobežo šo 7. 9. Klašu apvienošanu. Ja, apvienotās klases veikt, ka īstenībā nedrīkst apvienot 20 tās klases, kur ir skolēnas kopīgais skaits, ir zem 21. Ja. Es gribētu piebilst, ka daudzos novados ir skolas, apvienotās klasītes pāri 30 bērniem, bet tas nozīmē, ka jaunais likums līdz 7. līdz 9. klasē, tas uzreiz apdraud šo skolu pastāvēšanu. Īstenībā, vismaz šo 7. un 9. klases jātiek apdraudētas, un īstenībā, ja mēs nevaram vairs atbalstīt šo 7. un 9. klašu apvienošanu, nevaram saskaņot šīs programmas un šo kā veidu, līdz ar to šim klasēm viņas nevar pastāvēt un jādomā par to iespēju, kur viņi var mācīties. Jā, un šī skola paliek vai labākajā gadījumā par sākumskolu no 1. līdz 6. klasē.
Pēc iepriekšējā mācību gada skatoties, ka pašlaik jau 144 pagastos nav nevienas mācību iestādes. Un, ja es slēgtas arī šīs divas pamatskolas, tad vai tika runāts, kādā veidā tie skolēni, kas paliek tajā pagastā dzīvot, kā viņi tiks līdz savai jaunajai skolai? Vai tie būs autobus vai kaut kāds Jā. Cits variants? Vēl agrā pavasarī un ziemas beigās mēs arī, kad šī darba grupa strādāja, mēs devāmies gan uz šīm skolām. Sākumā mēs pieprasījām šo visu informāciju par visiem nepieciešamiem faktoriem, un kas ir vajadzīgs, lai nodrošinātu gan šo skolēnu pārvadāšanu, gan šī teritorija attālums, kura skola varētu būt tuvākā, vai arī varbūt citas pašvaldības skola tuvāka ir, un kā var to transportēt un tā tālāk. Šie skolēni var tikt pārvadāti. Mēs to esam izvērtējuši un braucām uz skolām un runājam par to iespēju. Protams, sāpīgais ir dominējošais, un uzreiz varbūt vecāki slēdzam skolu, un viņi saka, nē, mēs nepaliksim šeit Rēzeknes novadā, mēs dosimies kaut kur citur. Jā. Nu, tas ir saprotams, bet tā ir reālā situācija, bērni nepaliek vairāk. Tajā pašā laikā mums ļoti daudz bērnu, kas ir apmeklē, kas ir deklarēti Rēzeknes novadā, bet viņi apmeklē pilsētu, Rēzeknes pilsētu, ja, tie ir kopumā ap 1000 bērniem, ja, kas mācās Rēzeknes pilsētā un viņi ir deklarēti Rēzeknes novadā. Un tajā pašā laikā, ja mēs runājam par Griškānu pagastu un šo skolu Zarečnējas pamatskolu, ja, viena no Griškānu pagasta ir 140-150 bērni, kas apmeklē Rēzeknes pilsētas skolas. Ja? Kalnezeru, kā to arī pamatskolas gadījumā, Lendža pagastā, tie ir apmēram 30 bērni. Ja? Un ja viņi paliktu lielākajā daļā, paliktu tur un mācītos savā skolā, tad arī nebūtu jārunā par šo skolu slēgšanu, jo vismaz tas minimums 40 un vairāk skolē nu būtu nodrošināts. Jā. Bet kāpēc vecāki tad pieliem tādu lēmumu, ka viņam bērnam jāmācās Rēzeknes skolā? Tad varbūt izglītības kvalitāte neapmierina vecākus? To var tā vecāki domāt, ka, teiksim, pilsētas un republikas nozīmes pilsēta un kaut kur vairāk iespēja, vairāk varbūt nu, šo izglītības jaunradas novitātes un vēl nu, kā uz vietas, jā, bet tajā pašā laikā arī ļoti daudz nospēlē, ka vecāki dodas uz mācīties uz tas vecāki dodas darbā uz Rēzeknes pilsētu, un viņiem ir vienkāršāk un ērtāk ņemt savu bērnu uz Rēzekni, atstāt viņu skolā, pēc darba viņu paņem, pēc pagarinātās grupas vai attiecīgi bērni atnāk paši norunātajā laikā vietā vai piedalās pulciņos un tālāk dodas. Jā. Mazajās skolās mēs jau esam domājuši iepriekš par to, ka lai viņiem būtu tā iespēja palikt līdz 5 vakarā, kad atgriežas vecāki no darba un var šos bērnus paņemt, ka viņi var tikt iesaistīti pulciņos, neformālās izglītības darbā, aktivitātēs, pasākumos, un šādas iespējas ir mums šobrīd arī Sakstagala, Jāņa Klīdzēja pamatskolā, Audriņu pamatskolā, Verēmu pamatskolā šīs iespējas ir, ka viņi var palikt turpat uz vietas ilgāk. Jā. Un tiek nodrošināts skolēnu pārvadājums, gan 3, kad ir mazākie bērni var doties mājās, gan pēc tam 5. Jā, bet es gribētu jautāt, ir novērots citos novados aplama situācija, ka pēc viena skolēna brauc autobus garu ceļu no rīta, viena skolēna dēļ, tikai lai noturētu kaut kādu skolu, vai tas nebūs Rēzeknes novadā tā situācija? Ja te 10 skolēni no Zarečnējas pāriet uz Rēzeknes pamatskolu, Mm-hmm. Nu, protams, tur jāskatās, kā veidojas šis maršruts, ja? Un attiecīgi pēc maršruta mēs izvēlamies, nu, šie paši vecāki izvēlas, kuru skolu viņi apmeklēs, un viņi attiecīgi ir šajā maršrutā, bet es nedomāju, ka tie ir vairāki 10 kilometri, lai brauc, jo ja mums Rēzeknes novadā ir tā, ka ja mēs netiek nodrošināts kaut kāds šis skolēnu pārvadāšanas transports, mēs varam kompensēt gan vecākiem, varbūt arī sabiedriskā transporta biļetes vai kaut kādas degvielas izmaksu čekus, protams, ar domas lēmumu par šo čeku atmaksu,
ka tiek bērns atvests uz skolu. Un šī iespēja pastāv, un to var darīt gan paši vecāki, gan arī meklējot citas iespējas. Ja, protams, tas nav izdevīgi braukt tālos kilometrus pie bērna, kurš dzīvo attālinātajā vietā. Par to domā pašvaldība, viņa Jā, tas ir pašvaldības Bet cik daudz palīdz valsts, lai tomēr saglabātu skolēnu skaitu, nezinu, saglabātu skolas? Cik valsts budžeta līdzekļus jūs saņemat? Mēs pārsvarā mēs saņemam tikai šo mērdotāciju, kas ir pedagogu atalgojumam, ja, pārsvarā, un kas šis jaunais modelis, ko nosaka šobrīd, es arī gribētu atzīmēt, ka nu, ka sabiedrība šobrīd tiek maldināta ar to, ka sākumā tika deklarēts un nu, teic par to, ka 62% algas paaugstinājums, ja. Ko ministra kungs Kārlis Šadurskis ir minējis, ka tas ir paaugstinājums 62%, bet ja mēs skatāmies skaitļos un matemātiski, tad tas paaugstinājums nemaz tāds nav. Un šobrīd jau, protams, jau runā par šiem 13%, kas ir maksimālais paaugstinājums, kas var būt, jo jaunais pedagogu atalgojuma modelis nosaka 680 eiro par likmi. Ja? Un šī likme šobrīd ir noteikta 30 stundas nedēļā skolotājiem. Ja? Un līdz šim skolotājs saņēma 420 eiro par likmi, kur viņš strādāja, saņēma šo par 21 kontaktstundu. Bet par 30 stundām viņš saņēma skolotājs pēc vecā modeļa saņēma 600 eiro. Tad šobrīd algas palielinājums izpaužas tikai 80 eiro apjomā, un līdz ar to tie ir tikai 13%, kur ir tie 62%, tas ir kaut kur pazudis. Zaviča kungs, sakiet, jā. Kā ir profesionālais skolās ar algu modeli, vai jūs koledžu pedagogiem viss ir skaidrs? Nu, pamatā šīs te runas par skolu reformu un skolotāju algām tiek runātas par vispārīgo izglītību, kur skolas pieder pašvaldībām un valsts nodrošina skolotāju algas. Profesionālās izglītības sistēma un koledžas tajā skaitā ir valsts mācību iestādes un viss finansējums nāk no valsts. Un tā kā varbūt, ka mēs piedaram valsts iestādē esam, tad mums pagaidām šī te skolotāja algu sistēma arī īsti nav skaidrota. Pirmo un vienīgo reizi es par šo te algu reformu dzirdēju Latvijas izglītības vadītāju asociācijas kopējā sapulcē Rīgā, kad arī tika ļoti vareni pasniegts, ka pa tiem 60 vairāk procentiem tiek skolotājiem algas palielinātas. Nu, ja pareikina tā, kā skaidrojat, tad patiešām tas ir tikai tautas nu, sarīdīšana pret skolotājiem, ko viņiem vēl vajag, ja viņi tādas algas saņem. Vēl jo vairāk, kad tiek palielināts skolnieku skaits vai izglītojumu skaits uz vienu pedagogu, tad klases skolnieku skaits palielinās un arī likmju skaits samazinās. Un tie skolotāji tās skolās, kur ir maz skolnieku, no vienkārši būs nepieciešams daudz mazāk skolotāju. Tā kā nekas šeit nepaliek lielāks. Un cik aptuveni vienam skolotājam ir stundu nedēļā profesionālā skolā? Profesionālā skolā pie mums ir ap 30-35 un pat līdz 40 stundām nedēļā. Un audzēkņu skaits klases tāpēc, arī ir pilns? Tāpēc, ka arī audzēkņu skaits ir 25-30, kas mums jāuzņem. Apvienotās klases arī pie mums viņas nevar būt, un ja ir tie 25, tad laboratorijas un praktiskajos darbos viņi tiek dalīti divās grupās, un mūsu skolotāji pagaidām ar darbu ir nodrošināti, jo kopējais skaits arī mums ir 1000. Bet tas nāca tad, kad pēdējos gados ir realizēta profesionālās izglītības sistēmas reforma.
Un visas mazākās skolas tika apvienotas, nu, un arī daļēji likvidētas. Ja Latgalē bija 18 skolas, nu, tad te var palikt saskaitīt, kas ir palicis. Daugavpilī ir 3, Rēzekne ir 1 un Malnavā. Tātad 5-6 skolas, kas ir palikušas pēc šīs te reformas. Tā... Cik daudz tā reforma un algu modelis vispār attiecas uz Višķu filiāli? Uz Višķu filiāli tas attiecas pilnā mērā tāpat. Valsts dot tikai naudu algām un studentu stipendijām. Daugavpils novada dome ir apņēmusies un noslēgts mums ir sadarbības līgums, ka viņi uztur mācību telpas un dienesta viesnīcu. Un tie izdevumi ir ļoti lieli, tie izdevumi lielākie nekā skolotājiem nākas samaksāt algās. Bet novada dome uzskatā, ka tādējādi viņi pasargā savus bērnus, saglabā savus iedzīvotājus tajos apkārtnes pagastos. Nu, un kamēr viņi to var turēt un kamēr varēs uzņemt jaunus vismaz divas grupas, domā, ka Višķu filiālē var pastāvēt, jo dotā brīdī saskaitot visi, kas tur mācās gan jaunāki, gan vecāki, klātnieki, neklātnieki, ir ap 200 audzēkņiem. No tas tātad pie mūsu 800 nāk klāt un veido kopējo Malnavas koledžas skaitu 1000. Bet pirms gada vēl ļoti stipri un valdības puses nāca arī tas, ka Višķu skola būtu jāslēgs. Tikai tad izdomāja pievienot viņu. Nē, tā slēgšana bija tāda, ka viņu slēdzot un pievienojot viņu Malnavai. Bet un Višķos neko neatstāt. Bet Daugavpils novada dome pastāvē uz to un apņēmās uzturēt, sekt uzturēšanas izdevumus no sava budžeta, kas arī tiek paredzēts izglītībai, un līdz ar to viņi arī to skolu uztur. Un veic arī zināmus remontus, uzlabojumus, visu, apkārtnes sakārtošana, telpu uzturēšana, telpu remonts, dienesta viesnīca dežurantiem, algas un viss mīkstais inventārs, tas viss ir no Daugavpils novada domes. Bet šobrīd mācību gads ir noslēdzies skolotāju spēlītā atvaļinājumos 2 mēnešiem, bet kad jūs runāsiet ar pedagogiem, cik tad 1. septembrī, kāds ir algu modelis, cik tad viņi saņems, jo jebkurš gribēs to zināt? Patiesībā mēs Rēzeknes novadā mēs jau esam runājuši, tiklīdz jau parādījās šis jaunais pedagogu atalgojuma modelis un šis sagatavotais projekts, mēs uzreiz sākam domāt un skaitļot un skaitīt visu tā, ka kāda situācija notiks arī pie mums. Jo pie šī modeļa jāskatās arī tas, ka ir mainījušies skolēnu skaits uz vienu likmi. Mūsu gadījumā mēs esam vairāk nekā 0,5 skolēni uz 1 kvadrātkilometru, mums ir kaut kur 0,9, līdz ar to mūsu šī likme ir 11,5 bērni uz 1 likmi, kas bija iepriekšējā reizē, ir mazliet vairāk kā 9. Ja? Un otrais, kas ir faktors, ka šī nauda, kas seko skolēnam, viņa vairs nedodas uz novada pašvaldību, ja? Vai uz izglītības pārvaldi, bet dodas uz konkrēto skolu. Mēs vairs šo naudu nevaram, ja iepriekš mēs vienojamies tā, ka mēs viss ir vienā makā un godīgi taisnīgi sadalām pedagogiem un skolas darbībai, mērdotācijas sadalām. Respektīvi sanāca tā, ka lielākās skolas, mūsu gadījumā tā ir Maltas vidusskola, viņas donorēja šīs mazās skolas ar to, lai visiem būtu vienlīdzīgi, vienādi, vienāds atalgojums visās šajās skolās. Pēc šī jaunā modeļa mums sanāk tā, ka šī nauda tāda, kāda viņa būs, aprēķināta pēc mācību plāna, pēc skolēnu skaita, pēc visiem piemaksām, motivācijas fonds, atbalsta personāls, administrācijas izmaksas, šī nauda aiziet uz skolu. Un viņai pašai jātiek ar šo naudu galā. Bet tas, vai tas nebūs sarežģītāk?
ja lielās skolas palīdzēja mazā skolā, jā, tas uzreiz apdraud šo skolu pastāvību, jo mēs tikāmies ar skolas vadību pagājušā un aizpagājušā nedēļā. Mēs katru dienu aicinājām šo skolas vadību, mēs izrunājām pēc, kā izskatītos, ja šis projekts aizies un tiks apstiprināts, kāda būs šī situācija. Mēs runājam ar katru skolu un rēķinājam. Mums lielākajā daļā mazās skolas, kas ir pamatskolas, mums nepaliek nevietnieku, mums pat nepaliek direktora likme, pilnā likme. Direktori tur paliek ar 0,6, 0,7 uz likmi. Jā. Viņiem nav vietnieku, un te jau nesanāk arī nodrošināt mācību plānu priekšmetu skolotājiem vismaz to minimumu, cik viņam varētu būt par šo darbu. Viņam arī nesanāk. Līdz ar to vai no skolotājiem būs jāstrādā tikai jāpasniedz priekšmets un, teiksim, audzināšana, mācību stundu gatavošanās, mājas darbu, pārbaudes darbi un tā tālāk visas tās lietas viņam būs jāveic to brīvprātīgi vai bez atalgojuma, jo naudas nav ko pielikt klāt par papildus darba veikšanu. Viņam tik daudz pietiek, varbūt, cik varbūt vadīt šo priekšmetu. Savičs kungs, kad jūs runāsiet ar pedagogiem, cik viņi saņems no 1. septembra? No pagaidām mēs runāt, ko viņi saņems no 1. septembra, nevaram, bet mums vēl vesels mēnesis arī nopietna darba. Tikko rītdien būs pēdējais centralizētais eksāmens, bet tad profesionālās kvalifikācijas eksāmeni un 22. jūnijā izlaidums. Tad vēl nedēļu mēs gatavosimies, lai 2. jūlijā savus 95 gadus nosvinētu. Nu, un tad nopietni aizjot atvaļinājumā, nu, tad padomāsim, cik tā mēs spēsim uzņemt, un mūsu algas būs atkarīgas pamatā no tā, cik mēs uzņemsim pirmajā kursā. Ja mēs tās grupas, kas mums ir, ko valsts atļauj mums uzņemt, uzņemsim, nu, tad mēs spēsim dzīvot, bet to bērnu nav vairāk, un viņu laukos nepaliek vairāk, kaut gan uz Malno brauc pa 100 un vairāk kilometriem, tomēr kopējo skaitli noturēt ir grūti. Bet, nu, es tā domāju, ka pagaidām mums vēl algu griešana un skolotāju atbrīvošana nedraud. Tas ir labi profesionālām skolām. Man jautājums, ja lielā skola dotē to mazo, kā bija pirms tam, ja? Vai pēc jaunā moduļa nesāksies tā, ka no mazajām skolām tie pedagogi paši ies projām? Ja viņiem nebūs nodrošināts, teiksim, šī pilnā likme, un vai viņš gribēs strādāt uz mazāku likmi, tad viņam būs, protams, jādomā par šīm iespējām. Ja viņš vēl nav vietējais, kas nedzīvo uz vietas, bet atbrauc uz kaut kādu, bet mums tiešām ir grūti gan ar skolotājiem, varbūt dažādās priekšmetos, jā, tas ķīmija, fizika, ka ir nepieciešami šie priekšmetu skolotāji, un nekurš katrs, ja arī mēs runājam par mazāku tautību plūsmu, kur varbūt skolotājiem tiks nodrošināts tikai šīs 10 stundas nedēļā, un vai viņam būs izdevīgi tur braukt, jā, viņam, protams, vai nu jāatrod, vai novadā, vai pilsētā vēl kaut kādi blakus darbi, vai, nu, citās skolās kaut kādas šīs papildus likmes, jā, lai vismaz viņam būtu pietiekama šī alga. Tas, protams, tā ir. Kungi, man ir pēdējais jautājums jums. Vai jaunais algas modelis, kā jūs redzat, vai viņš tiešām aizies? Grūti to teikt, jo pretestība viņiem ir liela, un pretestība ir gan no skolotāju puses, gan arī no politiķu puses, bet bez skolu reformas, bez apvienošanas, nu arī mēs nespēsim tik daudz naudas sapelnīt, lai varētu visas skolas darboties un veikt gandrīz individuālo apmācību. Nu, nespēsim mēs to darīt. Gribot, negribot, tās skolas būs daļa jāslēdz. Ja runāt par šo
projektu, ja, kas šobrīd jau tiek gatavots un iespējams jau tiks virzīts uz ministru kabinetu skatīšanai un tālāk pieņemšanai. Mēs vēl pirms projekts tika bija tādā procesa stadijā, kur mainījās gan šie skaitļi cipari, mēs arī iesniedzām ļoti pietiekami daudz dažādas priekšlikumus, jā, gan attiecībā varbūt samazināt šo skolēnu skaitu uz vienu likmi, kas varētu būt, gan, bet ņemot vērā, vai viņi ņems vērā šos priekšlikumus vai nē, bet projekts kā tāds viņš, es domāju, virzīsies uz priekšu un viņu iespējams, ka arī dzene pieņems, bet varbūt mainīsies kaut kādi skaitļi, cipariņi, kaut kas mainīsies. Vai varbūt tas ir skolēnu skaits uz likmi, varbūt tas arī atalgojums šī alga, varbūt nebūs vairs 680, jā. Jo saproti, koalīcijā politiski pie šī jautājuma skatās un spieš, un līdz ar to tur var notikt viss kaut kas, bet nu, tad, kad jau būs pieņemts, mēs jau redzēsim to īsteno situāciju. Labi, paldies jums, kungi, par sarunu, ka ieradāties uz studiju. Paldies arī jums, skatītāji, ka bijāt kopā ar mums, un tiekamies nākamo otrdienu.